Re, viss ēters ir te! Valdība šodien spērus pirmos soļus pretī nākamā gada budžeta apstiprināšanai. Izskatot makroekonomiskās prognozes, paredzēts aptuvenais finansējums jaunu politisko prioritāšu īstenošanai. Uzklausīts arī ministriju redzējums par to, kam šī nauda piešķirama. Plašāk stāsta Krišs Kairis. Aizslēgtām durvīm izskatītas makroekonomiskās prognozes, kas tiešā veidā ietekmē to, cik naudas jaunajai valdībai būs prioritāšu pildīšanai. Ja es runāju par šo procesu, tad man jāsaka, ka viņš ir būtiski atšķirīgs no visiem tiem, kāds ir bijis līdz šim. Un viens no tādiem vārdiem, kas tev varētu raksturot, tā ir nenoteiktība. Prioritātēm šobrīd paredzēta apmēram 215 miljoni eiro. Šodien arī uzklausīts ministriju, centrālo valsts iestāžu un dažādu institūciju pieprasījums papildu finansējumam nākamā gada budžetā. Kopējais pieprasījums ir apmēram 2,233 miljārdi eiro. Un tas vairāk nekā desmitkārtīgi pārsniedz iepriekš minēto fiskālo telpu jeb naudu jaunām prioritātēm. Pašlaik sāktas sarunas par finansējumu sadali. Tas process ilgs tagad vairākas nedēļas, plānots līdz 13. Janvārim, ka mēs valdībā jau būtu vienojušies par virzienu, kā nākamā gada budžets tiks izveidots. Premjers Kariņš gan pauda pārliecību, ka valdība tiks galā ar izaicinājumu sabalansēt pieprasīto un iespējām naudu piešķirt. Turklāt šis gadījums arī neesot nekas ārkārtējs, ņemot vērā iepriekšējo gadu pieredzi. Mēs ilgstoši esam strādājuši pie tā, ko mēs gribam panākt, un esam panākuši tur vienošanās. Un tagad mums ir tas jāpārtulko naudas izteiksmē, kā mēs paņemsim naudas piešķīrumu un pielāgosim un salāgosim ar to, ko mēs vārdos un mērķos esam salikuši. Latvija nākamo gadu iesāks ar tehnisko budžetu. Lai gan skaitļi vēl varētu mainīties, paredzams, ka tā apmērs būs apmēram 13,6 miljārdi eiro. Papildus tam, klāt jārēķina arī jau minētā fiskālā telpa. Krišs Kairis, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.